Vēl čempionāts nav sācies, bet visi jau satraukšies. Kanāda, Kanāda. A, kas ir Kanāda? Cik ir Sidnijam, Krosbijam pasaules čempionāta medaļas? Neviena. Tāpat kā Kobam Jasam, un ja man būtu jāraksta Latvijas hokeja vēsturē, kas ir Sidnijs Krosbijs, es rakstītu, ka viņš ir maznozīmīgs hokejas laikā, kad hokeja spēlē Koba Jas. Un mums jau ir pieredze. Šai komandai Kanādas izlasei augu saraksts ir $94 miljoni. $94 miljoni, jūs saprotiet, kas tas ir. Bet 2000, nē, tas bija 1998. Gadā Beļauskas ar Kerč un Znaroku izčakarēja tādu Amerikas izlases, kurai arī bija visi no NHL un uzvarēja. Pieredze mums ir. Kāpēc, lai mēs to neizdarītu arī tagad?